Līdzās ar pirmajām pavasara vēsmām 9. un 12. klases skolēni ar vien vairāk sāk apdomāt, ko viņi grib darīt pēc pamatskolas vai vidusskolas beigšanas. Protams, ir daudzi, kuriem ir jau konkrēti mērķi un zina, ko grib darīt, taču daži vienkārši paļaujas uz labu laimi. Tāpēc, kamēr Emīls atrodas Cēsu novadā un cenšas izzināt vairāk STEM izglītību, tikmēr es tepat Rīgā esmu atbraukusi uz restaurācijas darbnīcu, lai uzzinātu, ko vispār dara restaurātori un kāpēc ir tāda fantastiska iespēja apsvērt vispār šādu nākotnes profesijas izvēli. Sveiks, paldies par šo foršo uzņemšanu šajā stilīgajā darbnīcā. Vai vari vispār dažos vārdos paskaidrot, kas ir restaurātors? Restaurātors pirmam kārtām ir cilvēks. Tas ir cilvēks ar... Cilvēks ar skatu savādāk, varbūt tās dažbrīd uz vecām lietām, cilvēks, kuram ir vēlēšanās saglabāt un dot iespēju vecām mēbelēm un ne tikai mēbelēm, otru iespēju dzīvot. Kur vispār var mācīties, lai kļūtu par restaurātoru un cik tas ilgi aizņem? Restaurātora iesākumi ir dažādi. Viens no iespējamajiem ir tātad mācīties Rīgas amatniecības vidusskolā, jeb tajā tagad sautajā Rīgas mākslas un mediju tehnikumā pa mēbeļu modelētāju. Tas ir tā kā sākums, tas ir arī mans ceļš, kā es iesāku pirms jau daudziem gadiem. Apgūt vispār, kas ir mēbeles, kā mēbeles tiek būvēts, kā tiek vēsturiskās mēbeles būvēts, un pēc tam jau iet pie kāda strādāt, praktizēties un... attīstīties. Vai arī otrs variants ir Rīgas celtniecības koledža, kurā arī ir šī te novirze restaurātors. Kādas vispār būtu tādas pamatprasmes, kuras tu teikt, ir jāpiemīt restaurātoram? Tur ir ļoti daudz, kam ir jāsakrīt. Pirmām kārtām ir jāsaprot, kā var sataisīt dažādas neordināras situācijas. Nākamais ir jāsaprot nedaudz ķīmiju, ir jāsaprot geometriju, lai varētu kaut vai salikt šķību par nedaudz taisnu, lai tas funkcionē. Ir jāsaprot arī krāsas, jāatšķir krāsas, lai nesanāk, kad sakrāso kaut ko ne tā kā vajag. Nu, un tad jau tālāk izriet daudz visādas, ir arī varbūt tās metāls bišķiņ jāizprot, un ja arī nodarbojas ar kaut ko specifisku, piemēram, mūzikas instrumentu, tad jau arī tur ir jābūt savām zināšanām. Tā kā būtībā ir jāmācās diezgan daudz un jāklausās, ko skolotājs ir teicis. Vai tu teikti, tas vispār ir diezko grūts darbs? Es teiktu, ka nav nekas pārāk grūts, ir tam vienkārši jāvēlta laiks un daudz treniņu. Pēc daudz gadu prakses paliek vieglāk, bet vienmēr ir kaut kas jauns, ko nākās mācīties, un dažkārt grūtība pakāpa arī ir augsta. Kāds vispār ir tas restaurācijas process? Process ir ļoti dažāds. Process var sākties ar... ļoti vienkāršām lietām, kā tikai kādu detaļu lieku izgatavošanu vai salīmēšanu, kas ir zudus, un beidzot arī tātad ar to, kad ir pilnīgi atnesta čupiņa ar dēļiem, un dēļi ir jāpārvērš atkal mēbelē, un tad, ja mēs redzam, kad tā ir čupiņa, tad arī var skaitīt mēbeles salikšanu, mēbeles saprašanu, jā, un tad jau ir tonēšana, būvēšana, griešana un tā tālāk. Ralf, vai jaunieši vispār izrāda kaut kādu interesi par restaurēšanu? Katrai lietai savu piekritēju, un man ir bijušas jau situācijas daudz un dažādas, kurās jaunieši ir nākuši, ir vēlējušies mācīties, vai vismaz vēlējušies saprast, vai viņš vēlās mācīties par to. Jā. Beigās ir daudz arī cilvēku, kuri savu vietu atrod, tāpatās kā es, kurš sāk 19 gados. Oh, wow! Šeit mūsu priekšā tagad ir ģitāra, vai mēs kaut ko darīsim ar viņu šodien? Tieši tā, tāpēc viņu uz galda ir sagatavota. Būtībā šī ir basģitāra, kura, cik es saprotu, augst pēc savu toņu, jo būtībā šobrīd viņi tikai sarkana koka dēls, kuram ir nepieciešams uzlikt tonīt virsū, pēc tam salakot, un tad jau viss pārējiesies vēlāk. Šobrīd mēs esam sagatavojušies procesam, ko saukts par beicēšanu, jeb koksnes tonēšanu. Esam izvēlējušies, kā noskaidrojam krāsu, ka tā būs sarkana. Nu, tad šī brīža tavs uzdevums ir šo te beicīti ieliet iekšā stikla glāzē un paņem paroloniņu, samitrināt un pa koksnes virzienu smuki notonēt vienu pusīti. Un tad jau notonēsim otru piespiedu uz leju. Jā. Un tagad lai to iekšā. Var vairāk lietu, jo tu diezgan daudz viņu patērēsi, un tā būs labi. Sākumā tu asins sarkani izskatās. Jā.
Tagad samitrim to paraloniņu, riktīgi iemērts viņu iekšā. Bišķiņ paspēdu laukā. Un tagad laižam tā eleganti pāri pa koksni. Alā. Jā, un tagad apakaļ tāpat tās. Kā paraloniņš kļūst sausāks, tā ņemam atkal beicīti un daram vēlreiz to pašu. Kamēr viss šis te korpuss tiek jau pietonējies vienā līdzīgā tonī. Interesanti tas, ka šīs beidzes tu arī vari miksēt dažādas kopā. Nu, un tas, ko es teicu par krāsām, te arī atdurās, ka, piemēram, ja tu zilu saliec ar sarkanu, tad kāda sanāk? Ir nojausma? Violeta. Nu, tad būtībā ir arī pieejams tāds zilgans tons, ko var arī pie šī sarkanā pieliet. Un tad jau tas koks kļūs ar violetu toni. Uz šo ģitāru varēs pēc tam izmantot? Šī ģitāra ir paredzēta koncertiem. Viņa būs spēlējama, pilnīgi funkcionējoša, un pēc laika es arī parādīšu, kā izstāst. Mēs šādu procesu jau esam dermīcā veikuši ar citu instrumentu. Pabeigsim šo te, un tad mēs apskatīsimies, kā izskatās, kad pats produkts ir jau absolūti gatavs. Interesanti tieši tas, ka likumsakarīgā kārtā mēs esam jau viņu arī iepriekšēju tonējuši tieši sarkanu. Bet iedomājies, kāda būtu tā sajūta, kad tu vari pēc tam uz to ģitāru paskatīties uz to, un ko tev, kas tev mājās stāv, un tu viņi esi pati kaut ko ar viņu darījusi un diezgan vēl profesionāli. Jā. Tā, tagad šito te arī otru pusīti. Tu vari šitā reāli vienkārši customizot ģitāras, kā gribi? Nu, to var kadrā arī teikt, kad forši ir tas moments, kad, ja tu pats nodarbojies mūzikas, kā rakstīšana un arī viņa izpildi, un tev ir savs vēl stūrītis, kurā tu vari veidot pats savus ģitāras un pārtaisīt un vēl pielāgot savam vajadzībām, tad tā vērtība arī šķiet bišķiņ jau citādā. Tu pats ar mūziku nodarbojies? Jā, es 10 gadus spēlēju savā pašizveidotajā grupā, rock grupā Rested Wheel. Nice. Un tāpēc tā ģitāra lieta ir arī sakojusi uz šejiem. Yeah. Un tas arī ir loģisks izskaidrojums, kas starp mēbelēm iegadās arī par kādam mūzikas instrumentam. Mm. A visbiežāk tu restaurē mēbeles vai tā kā kāds instruments? Mēbeles. Viennozīmīgi mēbeles. Es pēc visās stilu mēbeļu un antikvāro mēbeļu restaurātors, un tas nozīmē, ka tās mēbeles, kurām ir vismaz 100 gadu un vairāk, tās nonāk pie mums, ja, vai arī pie kādiem citiem, kuri dar tieši to pašu sfēru, bet mūzikas instrumentā ir mūsu tā kā sirds lieta, kur mēs paši šobrīd apgūstam no procesa, kā mūzikas instrumentu vajag salikt, un lai viņš līdz galam gan tikai neizstās labi, bet arī, lai viņš arī labi skan, nu, apvienot visu labo ar labo. Bet kamēr es šeit pat Rīgā apgūstu restaurātoru amatu, tikmēr es vārdu nododu Emīlam, kurš pašlaik atrodas Cēsu novadā. Nu, ko, draugi, ir pienācis klāt otrais semestris, un man liekas, ka tas būtu tikai prātīgi tagad apciemot vēl kādu skolu un noskaidrot, kā viņiem iet mācībās. Mēs jau rudenī pieskārāmies tēmai par nākotnes tehnoloģiju izmantošanu skolās, tāpēc mēs šodien esam atbraukuši uz skolu, lai noskaidrotu, kā veicas skolāniem ar STEM izglītību. Kamēr māsa viesojies Kurzemes novadā, es esmu atbraucis uz Cēsu novadas Liepas pamatskolu. Ejam! Tātad šitais te oranč, tie visi būs pagriezini, tikai jāsaprot, uz kuru pusi viņš griezīsies. Tā kā, nu, piemēram, mēs ieliksim zilo, mēs brauksim taisni. Nu, re, mums pirmais pagrieziens jau ir. Ejam tālāk, mums divas kartiņas ir, tā. Ielikam zilo, ieliksim oranžo. Aiziet. Mums nākamais ir. Sveiks, Jāni. Mēs sen neesam satikušies. Vai ir kaut kas jauns noticies pa šo laiku? Čau, Emīl.
Nu, mēs jaunumus šogad noteikti sagaidām. Mēs tagad nākam nedēļa braucam uz Londonu, bet izstādi tehnoloģijas, izglītības izstādi, un tad noteikti mēs ko jaunu tur atradīsim un noteikti arī jums pastāstīsim. Vai jau kādi jauni STEM izgudrojumi bijuši? Nu, tu ir tieši to mēs arī noskaidrosim un tad mēs arī pastāstīsim. Bet mēs šogad esam sākuši ļoti sparīgi, šobrīd esam Liepas pamatskolā, rādam skolēniem, skolotājiem, kā izmantot STEM izglītībā un turpināsim to darīt un brauksim arī uz citām skolām. Vārtas arī paliks, jums jūs varat drošajā fraktīt iekšā. Tā, kas mums šis? Šis, jā? Nu, liec šito. Nu, nekā liec. Šitā te liec un šitā. Labi. Vai arī pagriez šito te, pagam. Pagriezinu šitā te. Pagriezinu šitā te. Un šitā te. Un tagad ieliec to tur. Novo. Tātad robots ir gatavs darbam, jā? Jā. Vajag tikai kodiņu. Kodu. Ieliekam bumbiņu. Bumba ir. Un... Un gaidam kodiņu. Tātad pirmais ir, okay, press it up. Nē, tev zini kā skaties? Tev būs ar šitajam te jāvada. Es padomāju, ka tev rakstīt vajag. Tev nevajag rakstīt. Un up. Nē, up. No, viss kārtībā. Liec nākamo, kas tur tālāk ir. Tātad mīnus 50. Tev ir? Ir. Viss kārtībā. Liec nākamo, oranžo. Else, if. Nē, nē, nē. Tev šitais jāliek tālāk. Tev jau ir. Tu visus liec iekšā. Visus šitajā te tagad ņem. Most use it. Kur es viņu likšu? Skaties. Nu, ņem ciet. Most use it. Nē. Tātad šito. Mēs iekšā. Un turi. Un iekšā es tā. Brauc šitajā pusē. Šitajā pusē brauc. Viņš tev kaut kā uz turieni metīs. Kaut kā šī. Nu, viņš kaut kā tā. Šitā te viņš tā. Čš. Tev no šitā tā sāna jāpiebrauc ir. Vēl uz priekšu. Nē, nē. Blakus tā kā tajā sānā piebrauc. Kaut kā. Nu, kaut kā man liekas varētu būt. No, un tagad space baru. Bišķi uz priekšu vēl. Labdien. Labdien. Ja jums būtu jānosauc trīs labas lietas, ko mācības sniedz ar tehnoloģijām, kādas tās būtu? Nu, droši vien skolēniem ļoti interesanti šādi mācīties. Viņi attīst savu radošo domāšanu, digitālo pratību un visas pārējās lietas, kas saistītas ir ar digitālajām ierīcēm. Un arī skolotājiem tas droši vien atvieglot darbu stundā. Kā jūsuprāt attīstīsies skolas pēc 5 līdz 10 gadiem? Es domāju, ka tajā laikā jau būs ļoti daudz šādas iespējas digitāli mācīties gan mājās, gan skolā, gan arī ar visādām ierīcēm dažādām. Vai jūs gribētu būt pirmā skola, kas saistīta ar STEM izglītību Cēsu novadā? Jā, ja Cēsu novads mūs atbalstītu un dotu dažādus šos interaktīvos materiālus, kāpēc ne? Skatītāji, es apsolos jūs pastāstīt vairāk par STEM izglītību nākamajos raidījumos, bet šobrīd satiekaties Kurzemē ar Ievu. Šodien esmu atbraukusi uz Saldi, jo otro reizi notiek viens unikāls pasākums, kurā sapulcējās bērni, jaunieši, ģimenes, uzņēmēji, visi. Šo pasākumu sauc Tava diena. Kāpēc? Es nezinu. Tāpēc ejam noskaidrot. Jūs esat daļa no komandas, kas veido šo visu pasākumu. Kas par jūs pamudināja šo darīt? Nu, mums Saldo vispār ir ļoti daudz aktīvu foršu cilvēki, un viens no tādiem ir Andris Akermans. Un es ar viņu ļoti lepojos, ka viņš ir tik aktīvs, un viņš bija tas iniciators, kas uz šo visu pamudināja, un super, es tikai priecājos. Tu esi viens no šī pasākuma organizatoriem un vispār autoriem. Kas par iespaido iziet ar šādu pasākumu? Sirsnība kaut kāda pret sapratni, pret bērniem maziem. Pēc īstenībā satikās divi dulli cilvēki, es un Vineta Liekmani. Un tad radās tāda ideja, tur kaut kas tāds. Un tiesaistījām Agritiņu no sociālā dienesta. Un, nu, kā lai pasaka, vasarā mums bija pirmais pasākums, un tagad ir otrais pasākums, kur
bērni ar īpašām vajadzībām, tās ģimenes, kur ar īpašām vajadzībām ir, nu, viņi ir pelnījuši mazliet vismaz kādu atpūtu, kādu mirkli, kādas jautrības vai kaut ko tam līdzīgi. Un šis ir pierādījums, ka pilnīgi bez līdzekļiem, jo devīzija pilnīgi bez naudas, viss to dara pilnīgi bez maksas. Viss, kas šeit ir, iesaistīti arī veikali un tā tālāk, var kaut ko radīt, svētku sajūtu šiem bērniem, visām ģimenēm. Kāpēc tieši šāds nosaukums tava diena? Tāpēc, ka tā ir viņu diena, tava diena, vismaz divreiz gadā no mūsu puses. Es ceru, ka katra diena būs viņiem kā tava diena, kā šī diena, varbūt ne katra, bet nu, tomēr, jo vairāk, jo labāk. Cik daudz ģimenes bija iepriekšējā pasākumā? Iepriekšējā vasarā, kas bija pasākums, ja es nemaldos, bija tikai kaut kādas 20, vai cik tas bija arī ierobežotā vietā, pie netālu no ezeres, tur tādā privātā mājā, privātā, nu, tādā lapenē lielā, tas bija diezgan ierobežot. Un tad mēs pamēģinājām, jā, atbalsts, nu, vēlās bērni un ģimenes vēlās to izdarīt, un tad izdomājām ar piepūšumu, tad bija viena piepūšuma atrakcija, tagad ir, ja nemaldos, 6. Viena pat no viņām ir pielāgota bērniem ar ratiņkrēsliem. Sveiki, kas šeit notiek? Mēs mēģinām apgleznot seju. Super, cik ilgi jūs jau gleznojat? Vai mēs esam ar Lauri ap divu ļoti lieli iesācēji. Tikai sākums, otrais pasākums. Kas jūs vispār iespaidoja piedalīties šajā pasākumā? Nu, pirmais jau darba vieta strādāju mītī, un tad nu, mēs visi esam saliedēti un visi arī piedalāmies. Ko jūs domājat par šo pasākumu? Ļoti, es domāju, ļoti foršs pasākums priekš bērniem un vecākiem, kopā atpūtas brīdis un viss, ļoti skaisti un ļoti pretīm nākoši kolēģīši, kas var skaisti visu noformēt mūs, ļoti interesants pasākums būs. Esam frizūras, mēs varam nokrāsot vairākās krāsās matiņus un arī ielīmēt spīdumiņus. Kas jums vairāk patīk šajā pasākumā? Man patīk, ka bērniem ir ļoti daudz atrakcijas, tīpaši piepūšumē, jo, ja es būtu bērns, man tas būtu ļoti priecīgi un būtu ļoti forši. Kāpēc jūs prāt šādu pasākumu vispār svarīgu un nepieciešamu? Es domāju, ka ir kaut kāda cilvēka grupas, kas vienmēr kaut kādā kontekstā tiek, tomēr, neteiksim, nolicis malā, nē, bet drīzāk viņi nav varbūt pat, tā kā, viņiem varbūt nav vēlēšanās iesaistīties tik daudz kā citiem. Un gribējās radīt to vidi tādu, kurā viņi jūtās droši, kurā viņi nav kaut tā kā īpaši kā tā, jo mēs visi esam īpaši, tikai katrs savādāk, un kur viņi visi var būt vienlīdzīgi un arī jūsties kā vienlīdzīgi. Un līdz ar to arī man šķiet, ka dabīgi esot tādā vidē, man šķiet, ka jebkurš jūtās iedrošināts, un īpaši ar to, ka jā, arī viņš var, arī viņam ir iespēja iet darīt, iet lēkāties, kustēties, iet baudīt dzīvi tieši tāpat kā visiem citiem. Un kā jūs domājat, kāpēc ir svarīgi šāds pasākums veidot? Nu, es domāju, ir ļoti svarīgi īstenībā tātad kopā būšana palīdzēt viens otram. Mums ir dota tāda iespēja darboties, esam, kā saka, veseli un visi par mums kārtībā. Un dot tam otram varbūt kaut ko to prieku dzīvē. Es esmu, teiks, tāpēc dabas tāds investors, un es saku, ka mēs investējam arī šajā brīdī mūsu nākotnē, jo šie bērni, katrs ir tāds unikāls cilvēks, mēs katrs esam unikāls, un ja mēs kaut kādā veidā varam palīdzēt tam cilvēkam, tā kā sanāk kopā pašam pilnveidoties kaut kādā veidā, socializēties šeit, tad es ticu, ka tas nākotnē viennozīmīgi mums visiem kopā palīdzēs. Ko mēs tagad darīsim? Mēs tagad esam nonākuši tik tālu, kad arī ir paši ģitāras grifu, vajadzētu notonēt. Ģitāras grifu mēs notonēsim, laikam, dzeltenu, jā? Jā. Tonēsim viņu dzeltenu un vedīsim to procesu līdzīgi jau tam izdarītajiem. Un tā, ka jau ģitāra ir notonēta, tad viņa tiek žāvēta un pēc tam viņa tiek lakota. Bet, nu, otrs piegājiens. Būs pirmā zināšanas par to, kā tonē, tad jau varbūt tās ar grifu. Jau darbosies kā speciālists. Jā. Mēs skatāmies, kāds būs tonis, ko viņš piedāvā. O,
Šis ir grūtāk. Grifi ir grūtāk, ja? Jā. Nu, redzi, un tagad būs tāda mazliet arī skaidrība. Piemēram, ja ir jātonē vesela mēbele kā vesels korpus, kurā ir visādi arī pagriezieni, leņķi. Jā. Jā, un ir uzdevums tāds, ka viņš nedod Dievs, nedrīkst satecēt kaut kur. Es tev pieturēšu viņu. A tu nevar tonēt tā kā ar kaut kādu mazu smalkotiņu vienkārši? Var. Visādāk var. Var tonēt visos iespējamos veidos, ka galvenais, lai paņēmiens nostrādā. Tā. Ejam pa šeieni. Es nolikšu to šādi. Un vēlreiz noiesam otru pusi, lai viņš ir tāds old schools. Un šīs pēc toņa būtu tiešām tāds no dzīvi redzējis un piedzīvojis, tāpēc Jā. Es domāju, tas dzeltenais tāds, nu, tāds bišķiņa brūno klāt, viņš ir labs piemērs. Re. Nu, baigi zolīdi. Nu, tu priekšu neveikš tātad? Kurēmo? Nu, skatē, varam noiet, varam vēlreiz noiet. Tā. Nu, lūk. Nu, baigi nes. Un tad redzi jau, piemēram, šis te žūst. Un tā, kad žūst, kas tur noteikti? Tur ir tas process, ka pa cik beidz ir uz ūdens bāzes. Ūdens sāk izžūt, bet sarkanais pigments paliek. Un tas, ka viņš tagad ir palicis, tas, ka, lai saka, tāds... Pleķains, tas ir tāpēc, ka pirmām kārtām te jau ir pažūvis, te vēl ir smitrs. Otrs ir tas, ka nevajag baidīties no tā, ka viņš tagad ir mainījis to savu toni, jo tiklīdz viņš būs nožūvis un sāksim mēs viņu lakot, viņš akal paņems to pašu toni, kāds bija pašā sākumā, ka mēs tikko bēcējām. Labi. Un pirms brīža es tev apsolīju, kad es arī parādīšu kādu izstāstu gatavu. Un ja mēs runājam par to sarkano toni, tad šī arī, kā redzams, ir tonēta bijusi sarkana, un tā, ka viņi ir pabeigti un salakoti, viņi jau sāk laistīties un spīdēt. Ties gan jau viņi ir bišķiņi paspēlēti un sākt lietot, kā tam būtu jābūt, bet mēs varam apmēram iztēloties, kāds tad ir tas veikums, ko dara beidz pat par sevi. Šitā vajag pašais tās tikai tad radziņa. Jā, nu šī ir klasiskā 61. Gada atveidojums no Gibson ražotāja. Ties gan viņa bija sākumā melna, un melna mēs viņai atstājām otru pusi, lai kaut kas paliek no iepriekšējā toņa. 2018. Gada instruments starp citu. Un jau cilvēks jau gribēja mainīt toni. Bet, ko es saku, katram savs. Ralf, paldies par šo pieredzi. Šis bija ļoti, ļoti interesanti. Es nekad to tādu neesmu darījusi. Un, godīgi sakot, ir grūtāk nekā izskatās. Nu, tas bija tas elements, ko es teicu, kad ir dažādas grūtības un sarežģītības, bet laika gaitā tas tiek uzturināts un iet ar vien ātrāk un ātrāk. Nē, kopumā ir ļoti, ļoti forši un interesanti. Stilīgi. Jā. Paldies tev. Nu, paldies tev. Un jums, es ceru, ka kādam no jums paliks prātā šī ideja par restaurāciju un varbūt kāds no jums nākotnē apsvērš savu amatu. Bet paldies, ka iedod šo raidījumu. Atā, līdz nākamajam raidījumam.